Mas é, pior que. Mas é. Good morning, Low Gang. Hey, yo, what's poppin', Low Gang? How y'all doing? Adu, man. Labi. Jau visiem mēs esam ieradušies parkā, tagad jā, mēs tagad braukāsim, mēs mēs ceram. Arčīs vispār savā vlogā negrib runāt, viņš liek tikai man, viņš man reāli sit mājās, lai es runātu. Tas ir vienkārši šķiet. Čoks satrenējies savas 17 gados un sit tagad vecāks, viņš nesprot. Es domāju, es braukušu Liepājiem sevis pašvaldības policiju uzreiz. Es rakstdzēju jau par šo jaunie. Sasidīju, nelīdzi. Redzi, viņš man sit jau atkal, tad cieši tālāk no viņa. Neko mēs šitā dējam. Es par tā kā VK vibe. Nē, es domāju par to, ka mēs arī vienīgi. Es nesprotu to prikalu, kā varu vienkārši. Tad mēs malēču esam, bet mēs kapājāmies normāli. Mēs jau šogad. Man liekas, mēs vismaz šorīt varēsim pabraukāt normāli. Neskaidījām, kaut cik. Salīdzinot to vakardienu. Nu vakar vienkārši, tas bija reāli slim, es teikšu godīgi. Kas tad? Tā kā mēs braukājām, jā. Tas bija tik neveselīgi un slimi vienlaicīgi vienkārši. Šodien daudz vieglāk pabraukāt, tad atradās, labi nevar redzēt, bet atradās vēl čoma ar iksiņiem. Ko nevar redzēt? Elva. Nevar iet uz turien, tur ir elva. Nē, te visi ir elva. Tā jau desmit, no rīta. 10:24 no rīta. Un mums ir 8 nākamās praktiski. Un šodien bija daudz labāk pabraukāt. Tīp tā kā gada, jā. Jā, jā. Yo, don't know about me, I'm keeping it real. 346 minutes later. Ok, šodien neko daudz nesanāca uzfilmēt. Bijām no rīta praktisā, tad pagulējām, aizbraucām uz lielveikalu, tur papirkā spēd, un tagad jau atkal braucam uz vakara praktisu. Treniņš tagad pa kārtīgo. Mēs pilnīgā šokā. Labs, nē, kaut kas dēgnamais šķiet. Vēl tu posit, guys. Nē, nē, tu pastāsti arī, kas notiek. Nu, likās, ka kaut kas deg. Jūs redzēt, viņš man ausi ielidoja. Bet tas nāk stauriņš. Viņš ielidoja te! Te! Un viņš tā... Un izlidoja ārā. Nu, likās, ka kaut kas deg, un tad sapratām, ka kukaiņa inda. Tad citi trakie vienkārši brauc pa šitādu. Mēs nebrauks pa šitādu. To es neredzēju pirms tam neko. Tā būs tagad. Nu, labi, ir mēs tagad atsildīsimies. Aizbrauksim mājās, pačučēsim. Un tiksies rītā. Te paules vienkārši iet ģer. Brīd, ejam paēst. Nu, es to, ka gribēju šitā dola pasūtīt. Tu gribu atmest tā. Vajag jau arī kaut ko uzfilmēt. Oh, man.
Ko es daru? Aiziet, moški šoreiz varētu uztaisīt. Street gang, whole lot of gang shit. Es varu atradīties no potītēm. Tās domas. Tā augstā duša dievi. Valters lec iekšā. Nekam mums tūt izmetīs ārā, es jau jūtu. Dobre. Dobre utra. Kā es tikšu ārā tagad? Bicīts. Easy money. Kur tavs beisbola cimts? Man rīt jābūt Dinamo Rīgas spēle. Nu, tie pārbaudas spēle rītā sākas. Kā tu aizceļos tik lielu gabalu? Domāju, pārēdami braucam ārā. Pēdējā dienā mums te pārkabas, jā. Viņš tikai grūts čalis. Privēt, bratan. Pas pa milzi, no tādu varēja dabūt pa galvu. Pastis manī, viņam bēl no manīm tagad, es man no viņa. Es esmu vienkārši jaudīgs čovaks šodien. Mauš pasaks šaurs liež dzelsceļš. Šaurs liež dzelsceļš.